Vai jūs atminaties tie, kas bijāt vakar, ar ko mēs noslēdzām mūsu mācību? Vēsts Laodikejas draudzei, pēdējai no septiņām, un tur notika klaudzināšana pie durvīm, pie draudzes durvīm, pie sirds durvīm, un ik viens, kurš durvis atdara, Jēzus ienāk šajā sirdī, šajā dzīvē. Un varētu teikt, ka ceturtā nodaļa iesākas pavisam līdzīgi, arī tur ir kādas durvis, tās, protams, ir citas durvis, bet lūk, šādi iesākas nākamā aina Jāņa atklāsmes grāmatā, ceturtā nodaļā, pirmajā pantā. Pēc tam es redzēju un raugi, durvis atvērtas debesīs, un pirmā balss, ko es dzirdēju, kā bazūne ar mani runājam, sacīja, uzkāp šurp, un es rādīšu tev, kam jānotiek turpmāk. Ja jūs atminaties mūsu pirmajā vakarā, mēs atklāsmes grāmatu iedalījām tādās trīs lielās sadaļās. Pirmā līdz trešajai nodaļai, vēsts septiņām draudzēm, ceturtā līdz vienpadsmitā nodaļa, pasaules un draudzes vēstures notikumu gaita no apustuļu dienām līdz Kristus otrajai atnākšanai. Un trešā sadaļa no 12. Nodaļas līdz beigām pēdējo dienu notikumi. Vai jūs atminaties, ar ko iesākās katra no šīm sadaļām? Ar īpašu Jēzus atklāsmi. Ar atklāsmi, kas sagatavoja to, kas sekos. Vēst septiņām draudzēm. Jēzus tēls, kas atbildēja uz tām vajadzībām, uz to situāciju, uz tiem jautājumiem, ar kuriem viņi sastapās. Tieši tāpat arī šis otrais posms Jāņa atklāsmes grāmatā, šī otrā lielā sadaļa, iesākas ar īpašu Jēzus atklāsmi. Un šī atklāsme ir ietverta 4. Un 5. Šīs grāmatas nodaļā. Šīs abas nodaļas ir komplekts, bet tās atšķiras. Mēs redzēsim, ka tur ir atklāta aina debesīs, Dieva templī. No darbības virs zemes, kā tas bija iepriekšējā vakarā, mēs pārceļamies uz debesīm. Un šādas ainas Dieva troņa priekšā Bībelē ir vairāk kārt attēlotas. Jesajas grāmatā 6. Nodaļā, tur ir šī pielūksme, tur ir eņģeļi, tur ir Dieva tronis, Daniela 7. Nodaļā, Ecehiela grāmata 1. 2. Nodaļā. Un šī 4. Nodaļa šķiet ir līdzīgs ainojums. Tur nav nekas neparasts. Tur ir kaut kas tāds, kas jau vienmēr ir bijis. Tāpat kā tas ir citiem praviešiem atklāts, to pašu skata arī Jānis. Tur notiek pielūksme. Un tā ir tāda ierasta aina par to, kas notiek Dieva troņa tuvumā. Bet 5. Nodaļā notiek kaut kas tāds, kas nav nevienā citā ainā. Tur notiek kaut kas jauns, tur ir kāds pavērsiens. Un tas ir kāds īpašs pavērsiens kādā īpašā vēstures laikā. Un līdz tam mēs nonāksim. Mēs lasām 4. Nodaļā 2. Pantā. Tūdaļ es tapu aizrauc garā. Citiem vārdiem es nonācu atklāsmē. Un raugi, goda krēsls celts debesīs, goda krēslā kāds sēdēja. Pirmais, ko Jānis redz, ir goda krēsls, jeb Dieva tronis debesīs. Tas ir atšķirīgi, kā to parasti apraksta citi pravieši, jo pirmais, ko viņi redz, ir Dievs. Un tad ir vispārējais, bet tas, ko Jānis norāda kā pirmo, ir Dieva tronis. Un jūs redzēsiet nākamajos pantos, ka viss ir pakārtots ap Dieva troni. Tiek minētas kādas būtnes, tas tiek raksturots tā, kā tas attiecas uz Dieva troni. Viss izkārtojums, viss ir saistībā un atsaucoties uz Dieva troni. Un tas mums norāda, ka šajās divās nodaļās, 4. Un 5. Dieva tronis ir centrālā vieta. Centrālais
objekts, par ko ir šī vēsts. Un lūk, Jānis cenšas savā cilvēciskumā atklāt to, ko viņš redzēja, ieterpt vārdos. Tas, kas sēdēja pēc skata līdzīgs dārgakmeņiem, jaspīdam un sardiem, un ap goda krēslu bija varavīksnes loks, kas izskatījās kā smaragds. Starp citu, maz iestarpinājums. Reizēm mēs lasām šīs ainas, un tas liekas kaut kas tāds, kaut kas no mūsu ikdienas dzīves atrauc. Bet, mīļie draugi, šeit ir norādīta vieta, kur ikdienas paceļas mūsu lūkšanas. Mūsu lūkšana balss tiek sadzirdēta tur. Tur ir visuma centrs, tur nonāk mūsu vajadzības, no turienes tiek sūtīta palīdzība. Mums ir ikdienišķa sasaiste ar šo vietu, par kuru mēs lasām. Mēs nerunājam par kaut ko, ar ko mums nav nekādas darīšanas. Mēs runājam par to, ar ko mums ir vistiešākā saistība. Dārgakmeņi, jaspīds, sardīs un smaragds, tie ir trīs dārgakmeņi, kas tika uzskatīti senajā pasaulē par visvērtīgākiem dārgakmeņiem. Jaspīds un sardīs ir pirmais un pēdējais akmens, kas bija novietots uz augstā priestera krūšu plātnes, simbolizējot šīs 12 Izraēla ciltis. Un šķiet, ka Jānim ir grūti atrast veidu, kā raksturot Dievu. Un mēdz salīdzināt un tā iztēloties, ka Jānis tā aino to, ka paņemot rokā dārgakmeni un paceļot viņu gaismā, kad šī gaismas stari izgaismo šo dārgakmeni, tur ir kaut kas brīnumains, kaut kas pārdabisks šajā ainā, un ka Jānis mēģina kaut kādā veidā atklāt šo godību. Un lūk, atkal no goda krēsla nāk zibeņi, balsis, pērkoni, septiņas uguns lāpas dega goda krēsla priekšā, kas ir septiņi dieva gari. Atgādina, ka atklāsmes grāmata ir simboliska grāmata. Un lūk, zibeņi, balsis, pērkoni, tās ir līdzīgas parādības, kas ir daudz viet vecajā derībā lietotas, lai ainotu īpašu dieva atklāšanos. Tas ir tā kā gaidas, kaut kas nozīmīgs sekos, kaut kas notiks, kaut kas svarīgs. It kā tāds neliels pats satraukums šajā troņa zālē, kaut kas svarīgs tuvojas. Kā jau mēs minējām, septiņi dievu gari, tad tie nav septiņi atsevišķi gari, bet septiņi ir pilnības skaitlis, un tad šeit ir runa par arī dieva gara pilnību, kas tur atklājas. Tālāk Jānis norāda uz būtnēm, kas ir klātesoša šajā pielūksmes ainā, dievtroņa tuvumā. Un lūk, vienā pantā jūs redziet, cik ļoti ir uzsvērts goda krēsls. Goda krēsla priekšā, kā stikla jūra, līdzīgi kristālam. Goda krēsla vidū un goda krēslam apkārt četras dzīves būtnes, pilnas acīm no priekšas un no muguras puses. Lūk, šī ir aina, par kuru apustuls Pāvils vēstulē Timotejam rakstīja, ka nav iespējams to izteikt, un neviens cilvēks acis to nav redzējis, bet Jānis atklāsmē to redzēja. Vienīgais valdnieks, kam vienīgam ir nemirstība, kas dzīvo nepieejamā gaismā, kuru neviens cilvēks nav redzējis, nedz arī var redzēt. Neviens grēcinieks, neviens mirstīgais, mums nav šī pieeja tur. Bet Jānim tas tika atklāts, un simboliskā valodā viņš mums to ir centies nodot. Un lūk, debesu būtnes šajā ainā. Dievs, mēs redzējām, viņš ir uz šī troņa. Mēs redzējām Dievu svēto garu, klātesošu. Mēs šajā ainā redzam arī 24 vecajus. Mēs tūlīt arī īpaši pievērsīsimies šai grupai, kas ir šie. Četras dzīves būtnes. Taču šajā ainā ir kāds iztrūkstošs. Kurš tas ir? Kurš iztrūkst šajā ainā? Iztrūkst Jēzus Kristus.
Mums būs jāpaciešas līdz 5. nodaļai, kad Jēzus īpašā veidā ienāk šajā troņa zālē. Līdz tam mēs tiksim. Un lūk, par Dievu mums bija skaidrs, Dieva gars mums ir izprotams. Bet lūk, kas ir šie 24 vecēji? Ap goda krēslu 24 krēsliep troņi. Krēslos sēdēja 24 vecēji, apģērbti baltās drēbēs. Viņiem galvā zelta vainagi. Varbūt neesam tā pamanījuši, ka īstenībā šajā vietā, Dieva templī, tajā brīdī ir 25 troņi, nevis viens. Tur nav tikai Dieva trons, tur ir vēl 24 troņi, kopā 25. Un kas ir pārsteidzoši ar šo grupu 24 vecajiem, ir tas, ka nevienā citā troņa ainā, ko redzēja citi pravieši, Jesaja, Dāniels, Ecehēls. Nevienā citā nav šī grupa, pārējās ir. Tur ir gan šīs četras būtnes, tur ir Dievs, tur ir šī pielūksme, bet nevienā citā nav šie 24, tā ir jauna grupa, kas ir parādījusies troņa zālē pēc Kristus nāves un augšāmcelšanās. Un lūk, kā viņi ir raksturoti? Vispirms viņiem ir doti troņi, viņiem ir dotas baltas drēbes un galvā zelta vainagi. Ir cilvēki, kas domā, ka tie varbūt ir eņģeļi, tie varbūt ir kādas debesu būtnes, kas valda par kādu daļu debesīs, par kādu teritoriju. Taču nekur Dieva vārdā nec eņģeļi, nec citas debesu būtnes nav nosauktas par vecajiem. Tas, kas mūs īpaši piesaista, ir tas, ka šīs trīs lietas, troņi, baltas drēbes un šis zelta vainags, tiek apsolīts tiem, kas uzvar. Vai jūs atcerieties, vakardienas lekcijā bija sacīts, tam, kas uzvar, un tas tur bija runa par kristiešiem, par šīm draudzēm, tam, kas uzvar, es došu. Un šīs trīs lietas ir tās, kuras tiek dots tiem kristiešiem, kas uzvar. Troņi, kam tika apsolīts sēdēt uz troņa, Laodikejas draudzei. Baltas drēbes tika dotas Sardos draudzei, viņi bija aptraipījušies. Zelta vainagi tika doti Smirnas draudzei, tika apsolīti. Grieķu valodā tiek lietoti divi vārdi, ar kuriem tiek apzīmēts kronis. Jeb kas mums ir tulkots kā šis zelta vainags. Viens vārds ir diadēma. Mums ir saprotams arī, mēs lietojam latviešu valodā un citās valodās mūsdienu šo vārdu diadēma. Tas ir ķēnišķīgs kronis. Un šāds kronis ir tikai Dievam, ir tikai Jēzum Bībelē. Otrs kronis, par ko šeit ir runāts, ir ar vārdu Stefanus. Un tas ir uzvarētāja kronis. Šo kroni senajos laikos arī pasniedza sporta spēļu uzvarētājiem. Šis kronis aino to kroni, ko saņems tie kristieši, kas ir uzvarējuši, kas ir Jēzus spēkā un viņa asinīs uzvarējuši grēku. Apustuls Pāvils šajā pazīstamajā rakstvietā vēstulē Timotejam, kur viņš saka, ticību esmu turējis, skrējienu esmu pabeidzis, tad nu atliek man saņemt, ko? Stefanos, šo uzvaras kroni. Šo kroni saņem tikai tie, kas ir piedzīvojuši uzvaru pār grēku, kas ir grēcinieki, bet kurus Dievs ir apžēlojis un paļaujoties uz viņu, viņi piedzīvojuši šo uzvaru. Un lūk, visi šie trīs elementi, baltās drēbes, nekad ne eņģeļiem, nekādai citai debesu būtnē, nekad nav bijušas vajadzīgas, jo viņi nav grēkojuši. Viņiem nav bijusi vajadzīga mazgāšanās, Jēzus asinīs piedošana, apžēlošana. Un lūk, mēs saprotam, ka šeit ir runa par cilvēciskām būtnēm, par kristiešiem, kas ir uzvarējuši Kristu. Kāpēc 24?
No kurienes ir šis skaitlis? Kā jau mēs mācījāmies iepriekš, Pāvils, nē, bet Jānis, piedodiet, neko neņem tāpat vien. Nekādi skaitļi, nekādi simboli, nekādi tēli neparādās bez pamata. Tie pārsvarā ir ņemti no vecās derības. Un lūk, pirmā laiku grāmatā, 24. Nodaļā, no 4. Līdz 19. Pantam, ir līdzīga aina. Tur ir minēti kādi 24. Kas bija šie 24? Šie 24, tās bija 24 priesteru grupas, kurai katrai bija kas vecākais. Tās bija 24 grupas, kuras mainījās kalpošanā. Ķēniņa Dāvida un Sālamana laikā. Bija vēl arī otra grupa, arī, kas sastāvēja no 24, kur katrai bija arī savs vecākais. Tās bija mūziķu grupas, kas arī mainījās, lai nemitētos šī pielūksme. Viņi bija atbildīgi par kori, par muzicēšanu templī. Tātad divas grupas par 24, viena veica priesteru kalpošanu, otra bija atbildīga par mūziku. Ak, cik pārsteidzoši, kā cik precīzi sanāk kopā Dieva vārds. Kā tiek raksturoti 24 vecajā atklāsmes grāmatā? Ko viņi dara? Mēs redzēsim 4. Un 5. Nodaļā. Viena lieta, ko viņi dara, ir viņi kvēpina pie altāra, viņi veic priesteru kalpošanu. Un 5. Nodaļā, ko viņi dara? Viņi ir atbildīgi par debesu pielūksmi. Viņi ir tie, kas vada debesu kori. To mēs varēsim ieraudzīt atklāsmes grāmatas 5. Nodaļā. Un lūk, mēs saprotam, ka šeit ir runa par cilvēciskām būtnēm, par tiem, kas ir kalpotāji. Un lūk, Dieva vārds izrādās nemaz nav tik sarežģīts. Atklāsmes grāmata nav tik sarežģīta, ja mēs ļaujam, lai Bībele izskaidro Bībeli. Un ja mēs pieņemam, ka šīs 24 būtnes ir cilvēciskas būtnes, protams, rodas jautājums, kā viņas tur nonāca. Bet ja mēs tik tālu esam tikuši, tad nebūs arī grūti saprast, kas ir šie cilvēki. Un lūk, Jēzus upuris, krusta nāve, tas brīdis. Bet Jēzus atkal iekliedzās stiprā balsī un izlaida savu garu. Kas notika? Un zeme trīcēja, un klinti šķēlās. Kas notika? Kapi atdarījās, un daudzu svēto miesas, kas dusēja, cēlās augšām, un tie izgāja no kapiem pēc viņa augšām celšanās. Nekur Dieva vārdā nav sacīts, ka viņi turpināja dzīvot visu savu dzīvi un atkal nomira. Tas nav minēts. Un lūk, mēs lasām arī par Jēzus jau nākšanu debesīs pēc krusta nāves un augšām celšanās. Tāpēc ir sacīts, uzkāpis augstumā, tā ir tā vieta, par kuru mēs šobrīd mācāmies, viņš saņēmis gūstekņus, devis dāvanas cilvēkiem. Senajos laikos, kad tika iekarota kāda jauna teritorija, ķēniņš, kurš bija uzvarējis, lai demonstrētu savu uzvaru, atgriežoties mājās, viņš līdzi ņēma kādu nelielu grupu, ko sauc par gūstekņiem, lai viņus tādā kā parādē, viņi reprezentēja visu to tautu, kas tika uzvarēta. Un tad viņu mājas ļaudis viņu sagaidīja un sveic, un jā, viņš pat tiešām ir iekarojis šo zemi, šo tautu, tā tagad viņiem ir pakļauta. Līdzīgā veidā, slava Dievam, Jēzus ir uzvarējis ienaidnieku sātanu. Jēzus ir uzvarējis nāvi, nāves valsti un valstību. Un līdz ar savu augšām celšanos, viņš arī šo daļu, mēs grūti pateikt, vai tie ir tiešām burtiski 24, jo atklāsmes grāmata ir simboliska grāmata, bet viņš ir paņēmis šo gūstekņu saujiņu, lai nonākot debesu valstībā pie saviem mājiniekiem, tur, kur notiek šī pielūksme, rādītu, ka patiesi viņš ir uzvarējis, ka zeme ir atpirkta, ienaidnieka teritorija, nāves valsts,
ka viņš ir uzvarējis un devis dāvanas cilvēkiem. Protams, tā ir norāde uz svētā gara izliešanos, kas notika vasaras svētkos, kad Dievs pagodināja savu draudzi ar īpašu spēku. Tik daudz mums ir atklāts par 24 vecajiem. Pārējais ir spekulācijas. Labā ziņa, starp citu, ir tā, ka pilnīgi izpratne par 24 vecajiem nav pestīšanas jautājums. Un vai šī izpratne būs pareiza, vai ja arī kādam doma atšķirās, tad tas nav mūsu izšķirošais jautājums attiecībām ar Dievu. Bet tik daudz Dievvārds mums par to atklāja. Un tas ir ļoti patīkami, ka mēs varam Dievvārdā balstīt savu izpratni. Un lūk, vēl klātesošas šajā troņa zālē ir četras dzīves būtnes. Kas tās ir? Goda krēslam apkārt, četras dzīves būtnes, pilnas acīm, no priekš muguras puses. Pirmā līdzīga lauvam, mēs redzam tālāk līdzīga vērsim, tad kāda ir cilvēka seja, tad ceturtā līdzīga skrejošam ērglim. Jūs pamaniet šo vārdu līdzīga. Tas nenozīmē, ka viņi tiešām ir šis ērglis. Jānis pasāvīgi salīdzina, mēģina atrast, kā vispiltāk parādīt to, ko viņš ir redzējis, kas viņam ir atklāts. Katrai seši spārni, un tās dienu un nakti sauc svēts, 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 tātad pielūksme. Un šī aina, atšķirībā no 24 veciem, ir sastopama visās citās troņa ainās vecajā derībā. Jesais 6. Nodaļā, Ecehēla 1. Nodaļā, 10. Nodaļā. Un tur pravietis Ecehēls savā grāmatā 10:20 precīzi norāda. Viņš pat saka, es zināju, ka tie ir eņģeļi, ka tie ir ķerubi. Tātad šīs četras būtnes ir augstākie eņģeļi, augstākās un ietekmīgākās būtnes, kas kalpo Dievam. Bībeles pētnieki atzīst un ir novērojuši, ka te tiek reprezentētas visas debesu būtnes, visas universa būtnes tiek pārstāvētas šeit un ir klātesošas šajā pielūksmē. Un lūk, kas tad notiek? Tuvojas šīs ainas kulminācija 4. Nodaļā. Kad dzīvās būtnes dod slavu, godu un pateicību tam, ko redz goda krēslā, tad 24 vecai metas zemē sacīdami. Tu, kungs, mūsu dievs, tu esi cienīgs saņemt slavu, godu un spēku. Un šeit ir dots pamatojums, vienīgais pamatojums patiesai pielūksmei. Jo tu esi radījis visas lietas. Tikai radītājs ir cienīgs saņemt pielūksmi. Un šī aina, kā mēs noskaidrojām, tajā kāds iztrūkst. Un tas ir Jēzus Kristus. Un šī aina sagatavo Jēzus ierašanos. Un tā mēs dodamies uz 5. Nodaļu. Pirmais pants. Tad es redzēju labajā rokā tam, kas sēd uz goda krēsla. Grāmatu. Aprakstītu iekš un ārpusē. Aizzīmogotu 7 zīmogiem. Notiek pavērsiens. Nu, visa uzmanība tagad tiek pievērsta šai grāmatai. Kāda veida grāmata bija? Rakstu rūlis. Mēs pazīstam šo grāmatu, kas ir kodeks grāmata. Jāņa atklāsmes grāmatas sarakstīšanas laikā pamazām jau pārgāja uz kodeks veida grāmatām, tā kā mēs pazīstam to mūsdienās, bet ir skaidrs, ka Jānis šeit runā par rakstu rulli, kā tas bija iepriekš pazīstams. Un tad mums kļūst saprotams, kā tad var aprakstīt no iekšas un no ārpuses, vai ne, rulls. Viņu var izritināt garu no vienas puses, no otras. Un kā mēs zinām, kad tas ir rakstu rulls, 6. Nodaļā, 14. Pantā ir sacīts, ka debesis saritinājās, kā šī grāmata. Un tātad tas ir rakstu rullis. Šis vārds biblion, grāmata, bet mēs saprotam, ka ir runa par rulli. Un tātad šī grāmata ir aizzīmogota. Romas impērijā tas nebija nekas neparasts, ka grāmatas vai kādu svarīgu vēstījumu apzīmogoja.
Īpaši svarīgiem dokumentiem bija vajadzīgi 7 liecinieki, kur katrs liecinieks uzspieda savu zīmogu, apliecinot dokumenta autentiskumu un arī dodot tam, zinām, aizsardzību. Un mēs lasām tālāk. Es redzēju varenu eņģeli, saucam stiprā balsī. Varens eņģelis, svarīgs uzdevums. Ne tātad nekurš katrs, nekuram katram tiek uzticēts šis uzdevums. Kas ir cienīgs atvērt grāmatu un atdarīt tās zīmogus? Mēs jau iepriekš lasījām. Iepriekšējā nodaļā bija runa, ka tu esi cienīgs. Runa bija par Dievu Tēvu. Un lūk, mēs lasām trešajā pantā, un iestājas varētu teikt zināma krīze šajā troņa zālē, šajā ainā. Bet neviens, ne debesīs, ne zemes virsū, ne zemes apakšā nespēja atvērt grāmatu un tanī ieskatīties. Un Jānis saka, es gauži raudāju, ka neviens nav atrasts cienīgs atvērt grāmatu un tanī ieskatīties. Vai tēvs nebija cienīgs? Vai tēvs nevarētu atvērt šo grāmatu? Kā izrādās, ir vajadzīgas jēra asinis, lai varētu, kas ir atpirkušas kritušo cilvēci, lai varētu atvērt šo grāmatu. Jo ko nozīmē šīs grāmatas atvēršana? Tas nozīmē vēstures notikumu atraisīšana. Un kad visbeidzot arī pienāks šis noslēgums, bet šis noslēgums būs jaunais sākums, kad Dievs nodibinās savu valstību. Un Jānis raud, vai tiešām tas nenotiks? Vai tiešām būs jāpaliek tur, kur mēs esam? Un lūk, būs kāds risinājums. Te viens no vecajiem saka man, viens no tiem 24 vecajiem, starp citu, vecajie vienmēr ir klāt, lai Jānim palīdzētu, lai viņam kaut ko paskaidrot, jo viņš kādreiz kaut ko nesaprot, un tad viņi nāk un viņam palīdz. Neraudi! Redzi, uzvarējis ir lauva no Jūdas cilts, Dāvida sakne, lai atvērtu grāmatu un tās 7 zīmogus. Neraudi, jo kāds ir uzvarējis. Kurš ir šis uzvarētājs? Lūk, Jēzus apliecina par sevi. Laudiķējas draudzes vēstījumā, tam, kas uzvar, es došu sēdēt pie manis uz mana goda krēsla, tā kā es esmu uzvarējis un sēdu pie mana tēva uz viņa goda krēsla. Tas, kurš uzvarējis, tas ir Jēzus. Uzvarējis lauva no Jūdas cilts. Kas ir šis lauva no Jūdas cilts? Šeit ir svarīgs princips, kas mums palīdz saprast atklāsmes grāmatu. To noteikti paņemsim līdzi. Tiek lietots šad un tad atklāsmes grāmatā princips, kad Jānis kaut ko dzird. Viņš kaut ko dzird, un pēc tam viņš pagriežas vai pēc tam viņš lūkojas, lai ieraudzītu to, ko viņš ir dzirdējis. Un tas, ko viņš ierauga, pirmajā brīdī liekas, ir atšķiras no tā, ko viņš ir dzirdējis. Bet īstenībā tas ir viens un tas pats tikai tiek lietoti dažādi simboli vai divas dažādas ilustrācijas. Nu, piemēram, pirmajā nodaļā Jānis dzird bazūnu skan taure. Viņš palūkojas un viņš ierauga Jēzu. Pilnā ainojumā. Un lūk šeit, Jānis dzird, ka viņam tiek paziņots, ir uzvarējis lauva. Iespējams, Jānis cer tūlīt ieraudzīt šo lauvu, šo uzvarētāju. Bet lūk, viņš pagriežas, un ko viņš ierauga? Un es redzēju goda krēsla 4 dzīvo būtņu un vecai vidū stāvam jēru, kā nokautu. Šī ir 5. Nodaļas ainas kulminācija, ierodas Jēzus. Gan lauva, gan jērs ir Jēzus simboli. Lauva norāda uz to, ka Jēzus ir uzvarētājs.
Jērs norāda uz to, kā viņš ir uzvarējis. Jēzus nav uzvarējis kā lauva ar spēku un varu, bet viņš ir uzvarējis kā upura jērs, atdodot savu dzīvību, kalpojot, nododot sevi. Un lūk, viņš nāca šis jērs kā nokauts, asiņojošs, un saņēma grāmatu no tā labās rokas, kas sēd goda krēsla priekšā. Un lūk, grāmata netiek lasīta. Grāmata netiks lasīta. Mēs nemaz nepiedzīvosim šeit, ka grāmata tiek lasīta. Tiks atvērti zīmogi, jo, lai izlasītu grāmatu, ir jānoņem visi zīmogi, vai ne? Noņem pirmo, noņem otro, noņem trešo. Nu, kamēr vēl palikuši četri, vēl nevar atvērt un nevar izlasīt. Jānoņem visu un tad var izlasīt. Bet septītais pēdējais zīmogs jau ir Jēzus Kristus otrā atnākšana. Tātad to, kas ir grāmatā, tas pilnīgi atklāsies, tad, kad kungs nāks. Bet katra zīmoga noņemšana ieskicē kādu vēstures posmu. Un līdz tam mēs nonāksim. Lūk! Kad viņš ņēma grāmatu, tad četras dzīvās būtnes un 24 vecai metās zemē jēra priekšā. Viņi dziedāja jaunu dziesmu sacīdami, un lūk, šī pielūksmes kulminācija, par kuru krāšņāku ir grūti iedomāties. Tu esi cienīgs ņemt grāmatu un atvērt tās zīmogus, jo tu tapi nokauts, šeit tik dots pamatojums. Tēvs bija cienīgs, jo viņš ir radītājs. Bet atvērt šo grāmatu ir cienīgs Jēzus, jo viņš ir tapa nokauts. Viņš ir izlējis savas asinis. Tu esi atpircis Dievam ar savām asinīm, cilvēkus no visām ciltīm, valodām, tautām un tautībām. Arī no Latvijas. Ik viena tautība, arī, kas šajā vakarā šeit ir pārstāvēta. Mēs esam iekļauti. Un lūk. Tad es redzēju un dzirdēju. Šī pielūksme turpinās, kā daudzu eņģeļu balsis. Citviet ir rakstīts, ka tur bija miriādu miriādas. Jūs ziniet, cik ir miriādu miriādas? Tie ir miljoni. Zinās, kāda telpa tur ir, kas tie ir par mērogiem. Un kā varētu skanēt? Jānis teica, tas ir kaut kas līdzīgs tā kā lielu ūdeņu krākšana. Tur cienīgs ir tas jērs, kas tapa nokauts ņemt spēku, bagātību, gudrību, stiprumu, godu, slavu un pateicību. Te notiek Jēzus kronēšana. Šie tituli ir attiecināmi vienīgu ķēniņu. Spēks, stiprums, gods, bagātība. Ķēnišķīgie tituli. Un lūk, es dzirdēju, nu visbeidzot, visu radību debesīs, virs zemes, es ceru, ka virs zemes atbalsojas arī šodien šī dziesma. Apakš zemes, jūrā un visus, kas tur ir, sakām tam, kas sēd goda krēslā, un tam jēram, lai ir pateicība, gods, slava un varam mūžmūžos. Pievūksmes kulminācija. Bet vēl viens jautājums šajā pirmajā sadaļā šovakar. Tronis un raksturulis jeb grāmata. Kur šie divi elementi ir atrodami vecajā derībā? Lai mēs saprastu šo simbolisko nozīmi, kāpēc tas tur ir šajā ainā? Un lūk, divas rakstvietas šajā vakarā. Vispirms 5. Mozus 17, 18 līdz 20. Dievs vadīja savu tautu uz apsolīto zemi. Dievs vēlējās, ka viņš vienmēr paliktu šīs tautas ķēniņš. Bet savā dievišķībā viņš paredzēja, ka Izraela tauta arī atkāpsies. Un viņi gribēs līdzināties visām pārējām tautām, un viņi gribēs, lai arī viņiem ir savs ķēniņš. Un cik Dievs ir tomēr pazemīgs savā rīcībā. Un to iepriekš paredzot, viņš jau deva noteikumus, jeb kārtību, kas tad ir jādara un kā tad šis ķēniņš būs jāceļ un jākronē, un kāda būs šī viņa inaugurācija. Šī rakstvieta, lūk,
Kad viņš būs apsēdies uz sava ķēniņa valsts troņa, tad lai viņš sev raksta noraksta no šīs bauslības grāmatas, kas ir priesteriem un levītiem. Tas bija divas rīcības. Viņš tika nosēdināts uz troņa, un viņam bija jāraksta šī grāmata, kas liecināja par to, ka viņš turēsies pie bauslības, ka viņš valdīs pēc Dieva prāta, ka viņš meklēs gudrību pie Dieva. Un ir kāda otra rakstvieta, otrā ķēniņiem 11-12. Un viņš izveda ķēniņa dēlu un uzlika viņam kroni. Šeit ir runa par ķēniņa Joas kronēšanu. Vai jūs ziniet, cik ķēniņam Joasam bija gadi, kad viņa kronēja? Septiņi gadi. Viņam uzlika ķēniņa kroni un vēl joprojām ir klusums. Vēl nekas nav beidzies, nekas nav noticis. Un iedeva viņam liecības grāmatu. Tā viņi viņu iecēla par ķēniņu un to svaidīja un tie plaukšķināja ar rokām un sauca, lai dzīvo ķēniņš. Pakāpeniski, Dievs pats to nebija tā noteicis, bet pakāpeniski bija izveidojušies šī tradīcija, ka ķēniņa kronēšana sastāv no diviem elementiem. Viņam tiek uzlikts kronis, bet vēl nekas nav noticis, un tiek iedota grāmata, ir šis raksturulis, kas ir jāpaņem. Tas ir līdzīgi kā ainā, kad tiek kronēts Jēzus. Viņš apsēžas uz goda krēsla un viņš paņem šo raksturuli, šo grāmatu, un viņš būs cienīgs arī atraisīt šos zīmogus, lai dzīvo ķēniņš. Šī aina ir vasaras svētku notikums. Pēteris atsauc šo notikumu uz šo ainu debesīs. Mēs redzējām, kas notiek debesīs. Bet šeit mēs redzam, kas notiek virs zemes tajā pašā laikā, kad Jēzus tiek runāts. Un šeit Pēteris apustuļu darbu grāmatā 2. nodaļā 33. pantā. Dieva labās rokas paaugstināts un no tēva dabūjis svētā gara apsolījumu. Viņš izlējis to, ko jūs tagad redzat un dzirdat. Ko viņi redzēja? Viņi redzēja, ka mācekļi tur uz zemes bija saņēmuši spēku. Tie, kas bija bailīgi, bija kļuvuši drosmīgi. Viņam tika dotas dāvanas. Viņi darbojās Dieva autoritātē. Tūkstošiem atgriezās vienā dienā. Lūk. Pēteris turpina. Viņš tajā brīdī neredz to, ko mēs tagad redzējām. Ko Jānis mums ir parādījis. Viņš nezin šo ainu. Mēs zinām abas ainas. Bet viņš stāsta tur tiem, kas ir zemes. Tas kungs ir sacījis manam kungam. Sēdies man pa labo roku. Tiekāms es tavus ienaidniekus lieku par pamestu tavām kājām. Tad, lai viss Izrēla nams zina un nešaubās, ka Dievs viņu ir darījis par kungu un Kristu šo pašu ķēniņu, ko jūs esat cituši krustā. Šodien jūs redzat šos vārdus piepildāmies. Un lūk, kāds citāts, kāds komentārs, ko raksta autori, ko es ļoti vērtēju, uzskatu par ļoti vērtīgu komentāru. Un lūk, par šo pašu ainu. Kristum ieejot pa debesu vārtiem, viņš pielūdzošo eņģeļu vidū no jauna tika nosēdināts uz troņa. Tikko šī ceremonija beidzās, kur mēs kopīgi aplūkojām, pār mācekļiem bagātīgi nonāca svētais gars. Un Kristus tādā veidā tika pagodināts ar to godību, kas viņam bija kopā ar tēvu visā mūžībā. Tas ir brīdis, kad šīs zemes valdnieks, kā Jēzus pats nosauc mūsu ienaidnieku, tika gāsts uz visiem laikiem. Kad mēs nonāksim līdz atklāsmes grāmatas 12. nodaļā, mēs redzēsim, ka tieši šis brīdis ir tas, kad Sātans pavisam tika izraidīts no debesīm. Bet līdz tam mums vēl ir jānonāk. Un lūk, Kristus tiek kronēts par debes un zemes valdnieku. Un lūk, izlejot svēto garu, pilnvarojot savu draudzi, dodotai savu spēku, viņš apliecina, jā, šī zeme tagad pieder man, ienaidnieks ir uzvarēts. Tam maz laika ir palicis. Reizēm cilvēki jautā, bet kur vasaras svētki redzami atklāsmes grāmatā? Mēs redzējām, ka Pēteris tur runā svētā gara izlaišanās, bet kur
Svētā gara izliešanās, jeb došana zemē, ir atklāsmes grāmatā. Lūk, mēs redzēsim, tur tā ir 5. Nodaļā. Svētais gars, šie 7 gari, 1. Nodaļā, 4. Nodaļā, kur viņi atrodas? Palūkosimies. Žēlstība jums un miers no tā, kas ir, kas bija un kas nāk, un no tiem 7 gariem, kur viņi ir? Goda krēsla priekšā. Pirmā nodaļa. 4. Nodaļā, ko mēs tikko aplūkojām, tas bija brīdis, kad Jēzus vēl nebija atnācis īsi pirms. 7 ugunslāpas dega goda krēsla priekšā, kas ir 7 dieva gari. Tātad dieva gars dieva troņa priekšā. Bet mēs nonākam līdz 5. Nodaļai, kad Jēzus tiek runāts par zemes ķēniņu, ko mēs lasām. Un es redzēju jēru kā nokautu ar 7 ragiem un 7 acīm, kas ir 7 dieva gari, kur viņi ir? Izsūtīti pa visu pasauli. Maza nianse, bet tas tā ir milzīga pārmaiņa. Šī mazā niansīte ir izmainījusi visu pasaules vēsturi. Tas ir brīdis, kad mācekļi saņem svēto garu, jo svētais gars ir izliets. Svētais gars ir dots pasaulē un mācekļiem. Un lūk, draudz var ir pilnvarot veikt šo lielo darbu. Un lūk, mums pēc īsta brīža būs maz muzikāla pauzīte, kad arī paldies dziedās Amanda, bet pirms tam vēlreiz lasīsim šo pantu un tad ieklausīsimies kādā mūzikas ierakstā. Un es dzirdēju visu radību debesīs un virs zemes. Visur. Kāda ir šī pielūksme? Tam, kas sēd goda krēslā, un tam jēram, lai ir pateicība, gods, slava un vara mūžu mūžos. Daudzi komponisti ir mēģinājuši šīs ainas ietvert mūzikā. Šķiet, ka viens no visveiksmīgākajiem mēģinājumiem ir Georgam Friedricham Händelim. Un šis slavenais koris, Alleluja, kā jūs domājat, no kurienes ir šis pamatteksts ņems? No Jāņa atklāsmes grāmatas. Viņš aino šeit šo Jēzus kronēšanas skatu. Jūs ziniet, kad oratorijas mesija, kad Lielbritānijā atskaņo šo skaņdarbu, visi, kas ir klātesoši, pieceļas kājās. Bet jūs ziniet, debesīs, kad atskaņo šo dziesmu, kas tur notiek? Visi pakrīt uz zemes. Visi meta zemē, jo tie pielūdz radītāji. Un es domāju, ka šis ir nepilnīgs arī ainojums, muzikāls ainojums, bet ar mūsu cilvēciskajām iespējams viens no veiksmīgākajiem un tādēļ lūkšu. Mazā fragmentā ieklausīsimies šajā pielūksmes ainā. Tā bija tāda atbalsts no tās pielūksmes, kas ir debesīs. Tā mēs pielūdzam šeit. Mūsu zemē. Vai jūs varat aptvert, ka tās ir ainas, par kurām mēs rodājam, kas notiek šeit un tagad? Tas ir priekš, kas pavarās. Bet mums vēl ir priekšā 7 zīmogi. Un es gribu aicināt, ka mēs varētu kopīgi pielūgt un izlūgt Dievam vēl svētību, skaidru prātu un arī sapratni un šo īpašo svētību. Lai Dieva vārds mums kļūst skaidrs. Varam piecelties. Mīļais debesu tēv, mēs pateicamies, ka Jēzus ir kungu kungs un ķēniņu ķēniņš, un ka mēs piederam viņam. Mēs pateicamies par tavu vārdu, un šajā brīdī lūdzam tavu svētību, lai tu atjauno mūsu prātus, mūsu modrību, lai mēs varam saprast, lai mēs varam uzņemt un piedzīvot. Svētī vēl šos laikus ar sevišķu savu žēlstību, ar sevišķu savu klātbūtni un pieskāriet mums visiem. To lūdzam Jēzus vārdā. Amen. Un tā, tiek atvērti zīmogi. Un mums arī ir zināms precīzs brīdis vēsturē, kad tas iesākas. Tie ir vasarsvētki. 31. Gads pēc Kristus.
Varbūt šajā brīdī ir arī jāpiemin vēlreiz par atklāsmes grāmatas uzbūvi. Atklāsmes grāmata nav sakārtota tā, kā mēs varbūt parasti esam pieraduši grāmatās, ka viens notikums sekojas nākamā, nākamais aiz nākamā, un tā mēs nonākam no sākuma līdz beigām. Jāņa atklāsmes grāmatā mēs redzam tādus kā posmus, kad viens posms sniedzas no sākuma līdz pat beigām, tā tas bija ar septiņām draudzēm, no apustuļu dienām līdz Kristus atnākšanas laikam. Un mēs sagaidām, nu tad tā kā vajadzētu iet uz priekšu. Bet kas notiek ar septiņiem zīmogiem? Jānis atgriežas atpakaļ un sāk līdzīgi no tā paša laika, tikai atklājot jau kādas citas šķautnes šajā vēstures virzībā un atkal nonāk līdz laiku beigām. Līdzīgi tas ir ar septiņām trompetēm, jeb bazūnēm, kuras mēs aplūkosim. Un tas ir, to ir svarīgi saprast. Bet šis princips darbojas arī citviet bībelē. Kaut vai pašā pirmajā bībeles grāmatā, pašā pirmajā un otrajā nodaļā. Pasaules radīšana. Dievs radīja šo pasauli septiņās dienās. Pirmā nodaļa noslēdzas. Mēs tā kā gaidītu, nu tad jau skatīsimies, kas notika tālāk. Bet ko atklāja Dievvārds? Dievvārds atgriežas atpakaļ uz radīšanu un atklāja kādas detaļas šajā radīšanas procesā, konkrēti kā tika radīts cilvēks. Nesako nākamais solis, bet ir atgriešanās atpakaļ un atklāts plašāk. Un iet uz priekšu un atkal atgriežas un iet plašāk. Un līdzīgā veidā ir uzbūvēta Jāņa atklāsmes grāmata. Protams, svarīgi ir piebilst, ka man sakot, Jānis atvēra šo, jeb Dievs atklāja šo pasaules un draudzes vēsturi. Priekš mums tā ir vēsture šodien. Jānim tā bija nākotnes grāmata. Tas ir pirmais gadsimts. Un Jānis atklāja šīs ainas līdz pat mūsdienām un vēl tālāk, līdz pat Jēzus otrajai atnākšanai un vēl pat tālāk par to. Un lūk, debesīs tiek atvērts zīmogs, taču notikumi risinās virs zemes. Debesis un zeme ir cieši saistītas. Bieži mums šķiet vēsture ir haotiska, tur nav loģikas, tur nav sakārtotības. Bet šeit mēs redzam, ka lai gan tā nav tāda, kādu Dievs to gribētu, tā tomēr ir Dieva rokās un Dieva pārziņā. Septiņu zīmogu iedalījums. Pirmie četri zīmogi atšķiras no pārējiem trim, jo pirmajos četros katrs tiek ainots ar kādu zirgu, uz kura ir jātnieks, katrs zirgs ir citādā krāsā un katrs no tiem kaut ko nozīmē, un tas atšķiras no pēdējiem trim. Lūk, tad es redzēju, ka Jērs, vienīgais, kurš bija cienīgs, atdarīja pirmo no septiņiem zīmogiem. Un raugi, balts zirgs, un tam, kas sēdēja uz tā, bija šaujamais stops, jeb loks. Viņam tika dots vainags, un viņš izgāja uzvarēdams, lai uzvarētu. Dažiem šķiet, ka šis zirgs aino Dieva ienaidnieku, Antikristu. Bet mēs redzam, ka pati Jāņa atklāsmes grāmata mums paskaidro, ka baltie zirgi aino debesu spēkus, Dieva spēkus. Atklāsmes 19. nodaļā, 14. pantā. Debesu Dieva karapulki bija baltos zirgos. Un lūk, kā jau mēs noskaidrojām, ja mēs gribam saprast, kas tie ir par simboliem, kurus Jānis lieto, mums ir jādodas uz veco derību un jāatrod, kur tur šī simbolika tiek lietota. Un tas mums dod atslēgu saprast. Un lūk, šķiet diezgan precīzi šo simbolus Jānis ir ņēmis un atsaucies uz Habakuka grāmatas 3. Nodaļu no 8 līdz 13. Un šeit par pašu Dievu ir sacīts, tu sēsties, lai trauktos uz priekšu, savu zirgu vilktajos uzvaras nesējos braucamos ratos. Dievs pats ir tas, kurš ir ar šo zirgu. Un lūk, nākamais simbols, ko Jānis redzēja, tavs spodrais loks, lūk, šeit tas arī ir. Un šaujamais ir gatavībā, bultu soma ir bultu pilna.
Un vēl, tu dodies uzbrukumā, lai izglābtu savu tautu. Jānis sacīja, dodies uzvarēdams, lai uzvarētu. Tas, kurš ir šajā zirgā, šajā baltajā zirgā, ko mēs redzējām, ir pats Jēzus. Piektajā nodaļā, kā mēs aplūkojām, viņš tika kronēts par visas zemes valdnieku. Bet vai visa zeme bija jau aizsniegta? Vai visa zeme jau piederēja, vai visi cilvēki jau bija viņam piederīgi, vai visi cilvēki bija dzirdējušo, glābjošo evaņģēliju vēsti? Nē, daudzas sirdis vēl nebija iekarotas ar evaņģēliju vēsti. Pirmais zirgs aino draudzes uzvarošo spēku pēc svētā gara izliešanās. Šis zirgs aino arī to laiku, ko ainoja Efezas draudze, apustuļa laika draudze. Pāvils par šo laiku sacīja savas dzīves noslēgumā, evaņģēlijs ir pasludināts visai radībai, visai tā laika pasaulē. Šis pirmais zīmogs aino kristiešu laiku, un visi pārējie zīmogi attiecas tieši uz draudzi, uz dieva ļaudīm. Atšķirībā no septiņām bazūnēm, kuras mēs aplūkosim citu vakaru. Lūk, uzvarošais evaņģēlijas spēks. Otrais zīmogs. Izgāja cits zirgs, uguns sārts. Un tam, kas sēdēja zirgā, tika dots atņemt zemei mieru, lai cilvēki nokautu cits citu. Pēc tam viņam tika dots liels zobens. Uguns sārts, sarkanā krāsa, aino asins izliešanu. Viņam tika dots zobens. Ko dara ar zobenu? Mēs zinām, ka ko dara ar nazi. Nazi mēs lietojam virtuvē. Zobenu virtuvē neizmanto. Zobenu izmanto cīņā, izmanto karā. Taču ir runa par kara darbību. Šim zirgam, tam, kas sēdēja zirgā, bija dots atņemt zemei mieru. Bet pamaniet, šis jātnieks nenokauj cilvēkus. Viņš nav tas, kurš nokauj. Kas nokauj? Cilvēki nokautu cits citu paši. Tam tika dots atņemt zemei mieru. Un zobens viņa rokās ir kā šis simbols. Ko šis zobens dara. Lūk, mēs dodamies uz evaņģēlijiem, lai ieklausītos Jēzus vārdā. Pamaniet, atņemt mieru, tika dots zobens. Un Jēzus sacīja šeit virs zemes, es neesmu nācis atnest mieru, bet zobenu. Es esmu nācis cilvēku savest naidā, ar viņa tēvu un ar meitu, ar viņas māti un vedeklu, ar viņas vīra māti. Un viņa paša māju ļaudis būs cilvēka ienaidnieki. Otrā zīmoga būtība ir, ka tiks atņemts miers. Ja mēs saliktu atslēgas vārdus otrajā zīmogā, mēs redzētu, ka Jānis šeit ir gan vārds vārdā paņēmis no šiem Jēzus vārdiem Mateja evaņģēlijā. Ne jau Jēzus savet kādu naidā vai speciāli cenšas kādu sanaidot, bet bieži notiek, ka tad, kad evaņģēlijs iet ar uzvarošu spēku, kad evaņģēlijs ienāk kādā ģimenē, kādā sirdī, kad kāds ir nodevis savu dzīvi Dievam, viņš piedzīvo pretestību. Kāds iebilst? Viņa paša namā, viņa paša ģimenē kāds iebilst? Un ja es saka, evaņģēlijas spēks līdzinās ka zobena izvilkšanai, nevis tāpēc, ka mēs gribētu būt naidā, bet ka tie, kuri nepieņem evaņģēliju, vēršas pret, saceļas pret, iebilst, cīnās pret to, iesākas vajāšanas. Un šis zīmogs, šis otrais zirgs ļoti precīzi atbilst Smirnas draudzei, otrajam, trešajam gadsimtam draudzes vēsturē, kad tika piedzīvotas vajāšanas no to puses, kas noraidīja
evaņģēlija vēsti. Trešais zīmogs. Kad viņš atdarīja trešo zīmogu, es redzēju un raugi melns zirgs un tam, kas sēdēja zirgā, bija svari rokā. Šis zirgs atšķirās no citiem, jo tam nav ieroča. Bet viņa rokās ir svari. Svari, lai mērītu, svērtu ēdienu. Lūk, mēs lasām, es dzirdēju, kā balsi četru dzīvo būtņu vidū, sakām, mērs kviešu par denāriju, trīs mēri miežu par denāriju, eļu un vīnu, tu nesamaitā. Pirmie divi zīmogi varbūt likās skaidri, bet par ko tad ir šeit runa, ko tas viss nozīmē. Kādi šeit ir atslēgas vārdi? Kvieši, mieži, labība vai ne? Eļa, vīns. Šie trīs kultūraugi, graudi, eļa, vīns, bija tie galvenie trīs, kas tajā laikā cilvēkiem nodrošināja uztura pamatvajadzības. Trešajā Mozus grāmatas, 26. Nodaļā, ir aprakstītas Dieva svētības, ka cilvēki paklausīs Dievam, ka dzīvo saskaņā ar viņu. Un tāpat laikā ir atklāta arī lāsti jeb sekas tam, kas notiks, ja cilvēki novērsīsies. Sacelsies, neīstenos, neļausies. Un lūk, tur ir sacīts, ka tad šīs lietas, eļa, vīns, maize, tiem būs bagātīgi. Bet ja viņi novērsīsies, viņi neņems vērā Dieva vārdu, Dieva likumu. Tas viņiem viss pietrūks. Un lūk, viena daļa no šī lāsta, jeb šī Dieva brīdinājuma, Dievs jau iepriekš brīdina. Un lūk, trešajā Mozus grāmatā, tad es jums atņemšu maizi, tikai mazliet jums piešķirot barībai. Jūsu maize tiks katram ar svaru dota. Ko mēs redzējām trešajā zīmogā? Tiks svērta maize. Jūs gan ēdīsit, bet nebūsit pāēduši. Kas piepildās? Tur piepildās šis Dieva brīdinājums. Cilvēki nav pieņēmuši evaņģēliju. Cilvēki piedzīvo sekas, ir iestājas bats, kad maize un ūdens ar svaru tiek svērti. Lūk, mēs lasām turpat 6. Pantā, mērs kviešu par denāriju. Otrs atslēgas vārds šeit ir denārijs. Denārijs bija naudas vienība 1. Gadsimta Romas impērijā, un arī Palestīnā, denārijs bija vienas dienas alga. Varbūt jūs atminieties līdzību, ko Jēzus stāsta. Viņš nolīga strādniekus vienu jau no paša rīta, cits tikai pusdienā sāka strādāt, cits vispār tikai vakar pusē pievienojās, bet visi saņēma vienu denāriju dienas algu. Jurists un autors un ievērojamais vīrs Romas impērijā Cicerons. Par labības cenām, tā ir vēsturiska liecība attiecībā uz tā laika Sicīliju, kas ir netālu atrodošās teritorija, salīdzinot ar tām cenām, ko Jānis Atklāsmes grāmatā šeit piemin, tās ir 8 līdz 16 reizes lielākas nekā bija pierasts tajā laikā. Jūs varat iedomāties, 8 līdz 16 reizes lielāks. Tas nozīmē, ja kaut kas maksātu 5 eiro, tad tas tagad maksātu 80 eiro. Milzīgs, šeit ir milzīgs bats. Ja iepriekš par šo vienu denāriju pietika, lai pabarotu visu ģimeni, 4-5 cilvēkus, un apgādniekam jau nebija vajadzīgs iegādāt tikai ēdienu, tur bija arī kādas citas lietas, kas saimniecībā bija vajadzīgas, tam visam pietika. Bet tagad maize maksā tik, ka knapi pietiek pašam. Nepietiek ģimenei.
Bet tur ir sacīts, mēs lasām Atklāsmes 16:6, trīs mēri mieža par denāriju, trīs mērus mieža. Mieži savukārt bija lopu barība. Jeb barība, ko lietoja ļoti trūcīgi cilvēki. Tad mēs runājam, šis trešais zīmoks aino laika, kad ir garīgs bats. Kas ir šī maize, kas tiek tik ļoti svērta un tik nepieejama? Sēkla jeb grauds ir Dieva vārds. Jāņa evaņģēlijā 6. Nodaļā Jēzus saka, es esmu dzīvības maize. Pravietis Amos runā, ka nāks laiks, kad nebūs bats pēc maizes, bet būs bats pēc Dieva vārda. Un lūk, mēs esam šajā laikā, kad ir Dieva vārda bats, kad cilvēki noraida evaņģēliju, kad cilvēki vēšas pret tiem, kas pieņem evaņģēliju, nāk garīgs bats. Un šis melnais zirgs, melns ir pretstats baltam, melns tā ir tumsa, tā ir garīga tumsa, kas nāk. Bet šeit ir labā vēsts tam klāt. Eļu un vīnu tu nesamaitā. Eļa Dieva vārdā ir svētā gara simbols, un vīns aino Kristus žēlstības darbu, evaņģēlija darbu, atkārtot un atkārtot. Jēzus izlietās asinis, glābšanu. Citiem vārdiem, lai gan pastāv Dieva vārda bats, tomēr svētais gars vēl joprojām darbojas, un žēlstība vēl ir pieejama. Šis laiks saskan ar Pergamas draudzes laiku. Tas ir laiks, kad imperators Konstantīns pieņēma kristietību par visas Romas oficiālo reliģiju. Un kas notika? Mēs vērojam, ka tā bija formāla pieņemšana. Pagānisms ienāca kristietībā. Saules diena kļuva par pielūksmes dienu bībeliskā sabata vietā. Relikvijas, tēli. Senajos laikos viņi pielūdza šos dažādos tēlus, skulptūras, bet tagad tās, varētu teikt, ienesa iekšā baznīcā, varbūt mazliet piefrizējot, aizvedot, mazliet uzlabot izskatu, iedodot kādu svētā vārdu, kādu apustuļa vārdu, bet tomēr visa šī prakse turpinājās. Un patiesā pielūksme Dieva vārds, evaņģēlija vienkāršība, bija gandrīz izzudusi. Garīgs bats, bet tomēr glābšana bija pieejama. Lūk, mēs dodamies pie ceturtā zīmoga, kad viņš atdarīja ceturto zīmogu. Es redzēju un raugi pelēks zirgs, un tam, kas sēdēja zirgā, bija vārds nāve. Citviet ir tulkots kā sodība, jeb sērgas, tas būtu precīzāks tulkojums, vārds nāve, sērga. Tai sekoja elle un tika dota vara pār ceturto tiesu zemes, nokaut ar zobenu, badu, nāvi un zemes zvēriem. Šis grieķu vārds, uz ko attiecināts pelēks, chloros, ir pelnu pelēks. Šo vārdu lietoja, lai raksturotu to krāsu, kādā ir miris cilvēks. Līķis, šis pelēcīgais. Evaņģēlija noraidīšanai sekoja bats. Badam dabiski seko nāve. Šeit ir tālākie soļi Dieva atraidīšanā. Šajā ceturtajā zīmogā, uzmanīgi ielūkojoties, mēs varam redzēt, ka apkopojas iepriekšējie zīmogi kopā. Jo nokaut ar zobenu, kur mēs redzējām zobenu? Mēs to redzējām jau iepriekš. Tas bija otrajā zīmogā. Bats, tikko iepriekšējā trešajā, kur svēja naudu. Bet tam klāt nāk nāve un pēc nāves zemes zvēri. Mēs tūdēļ redzēsim. Kas ir šie četri minētie elementi? Zobens, bats, nāve jeb sērgas un zemes zvēri. Mēs redzam, ka Jānis atkal šeit ir tieši atsaucies uz veco derību Ezehiēla grāmatas 14. Nodaļu.
Un tomēr tas kungs teica tā, jebšu es arī sūtītu pār Jeruzālemi, pār Jeruzālemi, pār savu tautu, pār draudzi. Tas šeit ir audzinošs moments. Dievs cenšas glābt, lai cilvēki nāktu pie atgriešanās, lai pārtrauktu atkrišanu un atgrieztos pie Dieva. Ko viņš sūtīs? Kā tas ir nosaukts? Četras sodības. Un kādas tās ir? Ezehiela grāmatā. Zobens, bats, meža zvērus un mēri. Mēris ir sērga. Lai iznīcinātu cilvēkus un lopus, tad tomēr tur paliks pulciņš izglābto. Dievs cenšas glābt. Dievs negrib, lai tā notiktu. Dievs neizraisa to. Viņš paņem savu apsardzību. Jo Dieva bērni vienmēr ir tādā Dieva kā paspārnē. Bet, kad cilvēki no viņa novēršas, Dievs paņem savu apsardzību. Un tad nāk zobens, citas tautas nāk iekarot. Pēc kara ir bats, kā tas ir. Tad sāk plosīties dažādas slimības, nāk nāve, un visbeidzot arī priekš izraēliešiem visļaunākais, kad jau ir šie mirušie cilvēki, tad šie meža zvēri tos apēd. Un tomēr pulciņš paliks izglābto. Dievam ir jāpieļauj reizēm cilvēku dzīvē, arī mūsu dzīvēs kādas grūtības, kuras viņš negrib pieļaut. Bet reizēm Dievam nav vairs citas iespējas. Viņš to neuzsūta, bet viņš paņem savu aizsargājošo roku. Un tad notiek atgriešanās. Tad cilvēks nāk pie Dieva, tad viņš sauc uz Dievu patiesi. Un visa šī aina par šiem četriem zirgiem, tā nav Jāņa paša izdomāt. Arī to Jānis ir ņēmis no vecās derības. Cakarijas grāmatas pirmajā nodaļā. Cakarija raksta, naktī es redzēju parādību un redzi, sarkanbrūnā zirgās sēdēja kāds vīrs, un aiz viņa bija sarkanbrūni, bija mums sarkans, melni, balti zirgi. Jānis klāt vēl lika pelēko zirgu. Šie zirgi aino Dieva pārmācību, ko Dievs sūta saviem bērniem. Šī pārmācība ir ar vienu mērķi, lai vadītu pie atgriešanās. Dievs sūtīja čūskas, Dievs atļāva čūskām nākt pār seno Izraēla tautu. Un ko viņi darīja? Viņi bija atkāpušies. Viņi pazemojās Dievu priekšā. Viņi saprata, viņiem ir vajadzīga atkal Dieva svētība. Dieva tauta atkrit citā laikā. Dievs sūtīja citas tautas, tām atļāva iekarot Jeruzālemi. Ko viņi darīja? Raudāja, pazemoja savas sirdis. Ak, Dievs, mēs esam atkāpušies no Tevis. Mēs nāksim pie Tevis atpakaļ. Dievs vēlējās savu tautu tikai pārmācīt, tikai pamācīt. Bet šīs tautas, kuras Dievs bija paredzējis kā pārmācību, viņas negribēja tikai pamācīt, viņas gribēja pilnīgi iznīcināt. Un tad jau no šīs pārmācības Dieva tauta nonāca apspiestībā, grūtībās, ciešanās. Un tad skan šis sauciens. Un šis sauciens ir ļoti svarīgs, jo mēs tūdaļ to dzirdēsim Jāņa atklāsmes grāmatā 5. Nodaļā. Kungs Cebaot, cik ilgi? Tas ir pasmagu. Šis atslēgas jautājums. Cik ilgi? Tas ir no Cakarijas grāmatas. Un mēs to redzēsim, atbalsojamies tūdaļ Jāņa atklāsmes grāmatā. Tu negribēsi apžēloties par Jeruzālemu un par Jūdas pilsētām. Mēs esam nospiesti. Mēs piedzīvojam vajāšanas. Un lūk, kad viņš atdarīja piekto zīmogu, es redzēju zem altāra to dvēseles, kas nokauti Dieva vārda un liecības dēļ. Un ko viņi sauc? Cik ilgi? Gan šis vēstījums par četriem zirgiem, gan arī šis jautājums, cik ilgi? Tas ir sauciens no Dieva tautas.
Šīs dvēseles zem altāra simbolizē visus mocekļus, visus, kas ir cietuši, sākot no Ābela dienām līdz pat pasaules noslēgumam. Cik ilgi mēs būsim apspiestībā, cik ilgi mēs būsim pagrīdē. Dieva ļaudis ir piedzīvojuši netaisnību. Un tad ir jautājums, bet kā saprast to, ka šīs dvēseles tur ir kaut kur zem altāra, viņas tur brēc? Kā tas ir jāsaprot? Atklāsmes grāmata, kā jau mēs to esam sapratuši, ir simboliska grāmata. Un lūk, atsauce uz pirmo Mozes grāmatu. Ābels nokāva savu brāli. Kains, piedodiet, nokāva savu brāli, un Dievs runā ar Kainu. Ko tu esi darījis? Tava brāļa asinis brēc uz mani no zemes. Līdzīgi kā Jāņa atklāsmes grāmatā, šīs dvēseles brēc un sauc. Bet vai tad tās asinis tur brēc tiešām? Nē, viņas nebrēc. Tā ir simboliska valoda, ka šīs izlietās asinis, tas pats fakts, tas brēc un sauc pēc atmaksas, pēc risinājuma. Tieši tāpat arī šīs dvēseles zem altāra. Tas ir simboliski, ka tās izlietās asinis cauri gadsimtiem, tās sauc pēc Dieva taisnības. Un tā arī nāks. Un tā sauc cik ilgi? Jo tā būtu vardarbība. Šis dvēseles jau tā cietušas būtu vēl tur saspiestas kaut kur zem altāra. Gadu gadiem vēl tikt mocītas. Nē, tas ir simbols. Un lūk, viņiem tiek atbildēts vēl īsu laiku, vēl īsu brīdi. Jo Dievam 1000 gadi ir kā viena diena. Tiem tika dotas baltas drēbes. Ko tas nozīmē? Viņi ir glābti. Un lūk, sestais zīmogs, kad drīz būsim noslēguši. Un sestais zīmogs iezīmē šīs pasaules vēstures pēdējo posmu, kas noslēgsies ar Jēzus Kristus otro atnākšanu. Šis ir laiks, kad Dievs sāks atbildēt uz šo jautājumu. Cik ilgi? Un lūk, es redzēju, kad viņš atdarīja sesto zīmogu, tad notika liela zemestrīce. Saule tapa melna kā sarumais, viss mēnesis tapa kā asinis, debes zvaigznes krita uz zemi kā vīģes kokam, stipra vēja kratītam krīt negatavi augļi. Šīs zīmes atklāja šo pēdējo posmu pasaules vēsturē, laiku pirms Jēzus Kristus atnākšanas. Šis ir laiks, kas iezīmējas ar otro lielo garīgo atmodu ASV, kad notika Bībeles biedrība dibināšana, misionāru sūtīšana uz visām pasaules vietām. Bet lūk šie notikumi, kas iezīmē, kas satricināja pasauli, kas ar īsu laika atstatumu notika kā reāli notikumi, kad cilvēki patiešām izbijās. Šie notikumi bija tik iespaidīgi, ka cilvēki teica, ir tuvojas pasaules gals. Daudz teica, mizerikordijā, dusmu diena, Dieva dusmu diena, tuvojas. Un lūk, mēs aplūkosim, kā piepildījās šis sestais zīmogs. Un atcerieties, Jānis to runā pirmajā gadsimtā. Viņam tā ir nākotnes grāmata, mums tā ir vēstures grāmata. Liela zemestrīce. Bībeles pētnieki ir vienisprātis, ka tā ir atsauce uz Lisabonas zemestrīci, kas notika 1755. Gadā. Tā ir vēsturiski lielākā fiksētā zemestrīce. Tiek aprēķināts, ka 9 ballu spēkā 1. Novembrī 9.40 notika šī zemestrīce. Un dažu minūšu laikā 60 000 cilvēku aizgāja bojā tikai vien Lisabonā.
Ne tikai Eiropā, bet pat Āfrikā un ārpus Eiropas kontinenta bija jūtama šī zemestrīce. Cilvēki izbijās. Cilvēki uzdeva jautājumu, kas tālāk? Ko tas nozīmē? Lūk, nākamā zīme – saule tapa melna kā sarumais. 1780. Gadā notika pārsteidzoša dabas parādība, ko vēsturiski pazīst kā tumšo dienu. Tas notika 19. Maijā. Tā laika Kembridžas laikraksti, kas fiksēja notikumus, apgalvo, ka tas sākās apmēram 10. Līdz 11. Rītā un turpinājās līdz pusnaktī. Diena kļuva tik tumša. Savēlās mākoņi. Droši vien tas bija arī kāds īpašs saules atumsums, bet tas bija kaut kas nepieredzēts. Nakts putni sāka dziedāt. Liecības rāda, ka vistas atgriezās laktā, govis atgriezās staļļos. Puķis sakļāva savas ziedlapiņas. Bija jāpārtrauc darbs tīrumā uz lauka. Ir liecības, ka objektus varēja saskatīt tikai no ļoti tuva atstatuma. Pusdienas laikā bija vajadzīgs lietot sveci ārā, lai kaut ko saredzētu. Te nav runa par tādu ēnu, šeit runa par pilnīgu tumsu. Cilvēki izbijās. Cilvēki domāja, ka ir iestājusies tiesas diena. Bet tas bija Dieva brīdinājums, aicinājums, ka mēs ieejam pēdējā vēstures posmā. Un pēc šī lielā aptumsuma, kad mākoņi pašķīrās ap pusnakti, mēness parādījās sarkans kā asinis. Precīzi kā Dieva vārds to bija atklājis. Un lūk, trešā parādība. Zvaigznes krita uz zemi kā vīģes kokam, stipra vēja kratītam, krīt negatavi augļi. 1833. Gads. Zvaigžņu lietus, lielākais meteoru lietus, kāds ir jebkad fiksēts. Laika novērotāji, cilvēki, kas ir pierakstījuši liecības, viņi rakstīja, šis zvaigžņu lietus bija blīvāks nekā lietus, nekā intensīvs lietus, kad līst. Likās, ka visas debesis ir kustībā. Liekas, ka visas zvaigznes vienlaicīgi krīt lejā. Sacīt, šo parādību nebija iespējams aprakstīt, un arī cilvēki uzdeva šo jautājumu, kas notiek? Vai ir iestājusies tiesas diena? Vai tās ir visa beigas? Lūk, ziniet, kurā laikā mēs dzīvojam? Mēs dzīvojam laikā starp šo Bībeles pantu, ko mēs tikko aplūkojām, bet pirms šī nākamā. Mēs atrodamies laikā starp šiem diviem, jo nākamais, kā jūs redziet, tas pāriet jau un runa ir par Jēzus otru atnākšanu. Nākamais notikums ir šis godības pilnais. Un zemes ķēniņa varanie, virsnieki un bagātie, stiprie un katrs vergs, un brīvais paslēpās alās, un klinšu aizās sacīdami kalniem un klintīm. Krītiet uz mums, apslēpiet mūs no tā vaiga, kas sēd goda krēslā un no jēra dusmām, jo atnākusi viņa lielā dusmu diena. Kas var pastāvēt? Nu, lūk, cilvēki, kas Dievu ir noraidījuši, kas ir viņam sacījuši nekas, kas to ir mīdījuši kājām, kas ir bijuši pavirši, nevērīgi, vienaldzīgi, lūk, kāds sauciens, lūk, kāda traģēdija. Iespējams, šis ir viens no traģiskākajiem brīžiem, kādu šī pasaule vēl piedzīvos. Bet ir šis jautājums. Ko viņi jautā? Kādu jautājumu viņi jautā? Kas var pastāvēt? Starp citu, tur ir neparasta aina.
Ziniet, no kā viņi baidās, jūs redzējāt? No jēra. Ziniet, cilvēki kādreiz saka, viņiem ir bail no čūskām, kādam ir bail no varbūt vēl kādas vēra, bet es nekad neesmu dzirdējis, ka kāds teikt, man ir bail no jēra. Viņam ir bail ieskatīties glābēja sejā. Viņam ir bail dzirdēt to balsi, kas viņus dzīves laikā gadu no gada, dienu no dienas ir viņus aicinājusi, saukusi, centusies glābt, bet viņi to ir atraidījuši, viņi ir spļāvuši tiešā vai netiešā veidā tam virsū un to noraidījuši. Bet viņi izcelt šo jautājumu, viņi saprot, ka viņiem ir beidzies, viņiem nav cerības, viņi saka, kas var pastāvēt tā priekšā? Un lūk, atbilde ir 7. Nodaļa. Mēs dosimies uz 7. Nodaļu rītvakar. Tik dot atbildi, un tā atbilde ir 144 tūkstoši. Tie ir apzīmogotie. Mums būs brīnišķīgi atklājumi, kas tie ir, ko tas nozīmē. Varētu teikt, šeit ir tā kā pauze 7 zīmogos. Jo pēc 6. Zīmoga mēs gaidītu 7. Bet ir iespraudums. Ir iespraudums, lai atbildētu uz šo jautājumu. Kas var pastāvēt? Ja tāds jautājums ir uzdot, tad arī Dievam tas ir jāatbild. Un Dievs sniedz atbildi 144 tūkstoši. Un tikai tad, kad ir izklāstīts, kas ir tie uzvarētāji, kas ir tie Dieva bērni, kas pastāv līdz galam, tad ir 7. Zīmogs. Un mēs esam gandrīz galā. 7. Zīmogs, tāpēc mēs pārliksim pāri šai 7. Nodaļai. Un dodamies uz atklāsmes grāmatas 8. Nodaļas 1. Pantu, kad atvēra 7. Zīmogu, tad iestājās klusums debesīs kādu pusstundu. Mēs būsim godīgi. Jānis mums nepaskaidro, ko nozīmē šī pusstunda. Tas, ko mēs varam darīt, ir lūkoties vecajā derībā, kur mēs redzam, kur ir runāts par klusumu. Un no tā mēs varam ko secināt, bet jāatzīst, ka pilnīga atbilde mums netiek dota un netiek izskaidrots. Vecajā derībā klusums vienmēr bija saistīts ar Dieva tiesas sprieduma pasludināšanu un izpildīšanu. Tad, kad Dievs pasludināja savu spriedumu un gatavojas tā izpildē, bija klusums. Iestājās klusums. Habakuka 2. Nodaļā, Cefaņas 1. Nodaļa, Cakarijas 2. Nodaļa, vairākas rakstvietas. Viss ir piepildīts. Viss ir noslēdzies. Dievs nāk, lai katram dotu pēc saviem darbiem, katram dot to, ko viņš ir izvēlējies. Otrs, ko mēs varam izprast, debesīs ir klusums, jo tur vairs neviena nav. Jo visi debes pulki nāk uz šo zemi. Tā ir Kristus otrā atnākšana. Neviens negrib palikt tur mājās. Un pēc tam tikai klausīties nostāstos, kā tad tur gāja. Debesis ir tukšas tajā brīdī, jo Dievs atgriež šo zemi. Šī aina mums vēl ir priekšā. Un šajā dienā virs zemes būs tikai 2 cilvēku grupas. Viena, kuri būs katru savu dzīves dienu sacījuši Dievs, lai notiek tavs prāts. Lai notiek tavs prāts. Un otra grupa, kurai šajā dienā savukārt Dievs sacīs. Labi, mans dārgais bērns, lai notiek tavs prāts. Saņem to, ko tu esi izvēlējies. Tu esi izvēlējies iznīcību. Tu esi izvēlējies pazušanu. Lai notiek tavs prāts. Dievs tajā dienā apzīmogos tikai to, ko cilvēki jau būs izvēlējušies un izdarījuši savu izvēli. Mīļie draugi, lai neviens no mums nebūtu tajā grupā, kas sauks uz kalniem, krītiet uz mums. Apslēpt, kas var pastāvēt? Bet lai mēs visi būtu to starpā, kas savas rokas varēs ticībā celt,
Tas ir mūsu kungs. Mēs uz viņu cerējām, mēs uz viņu gaidījām. Viņš mūs ir izglābis. Jēzus ir kungu kungs. Viņš ir uzvarētājs. Mēs jau tagad zinām cīņas iznākumu. Viņš ir uzvarētājs. Izdarīsim šodien šo izvēli un nostāsimies viņu pusē. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēv, mēs šajā vakarā Tev esam pateicīgi, ka Tu esi kungu kungs, ka Tu esi visuma valdnieks un Dievs. Kungs, ka mēs negribētu nevienu citu, jo Tu valdi mīlestībā, Tu valdi dāsnumā, un Tu valdi žēlistībā, taisnībā un patiesībā. Kungs, tas, ko Tu esi sagatavojis, ir labāks par jebko citu. Kungs, piedod, ka mēs tik bieži esam noticējuši ienaidnieka meliem, ka kaut kas ārpus Tevis, kaut kas šajā pasaulē varētu būt vērtīgāks vai iekārojamāks vai vairāk prieku dodošs nekā tas, ko Tu esi sagatavojis. Piedod, ka tam esam ticējuši. Kungs, šajā dienā, kad mēs saprotam, ka dzīvojam šīs pasaules vēstures noslēdzošajās dienās, kad vēl Tava balss mūs aicina nāc pie manis nodot savu dzīvi, kamēr vēl ir laiks. Kungs, tad šajā brīdī mēs lūdzam, pieņem mūs par saviem bērniem, ienāc mūsu sirdīs, dari, ka mēs piederam tikai Tev, izglāb mūs, mēs gribam būt to pulkā, kas Tevi sagaidīs ar prieku, kas Tev piederēs. Uz to svētī. Jēzus vārdā. Āmen.